Sveicināti, skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim. Vaidavā atklāts sociālo pakalpojumu atbalsta centrs. Ko vietējiem uzņēmējiem dod preču zīme radīts Valmieras novadā, kā arī stāstīsim par automodelismu un regbiju. Lai paplašinātu Valmieras novadā pieejamo sociālo pakalpojumu klāstu cilvēkiem ar funkcionāliem un garīga rakstura traucējumiem, Vaidavā atklāts 5. Sociālo pakalpojumu atbalsta centrs. Un līdz ar to noslēdzies arī novada deinstitucionalizācijas projekts. Vaidavas daudzfunkcionālo sociālo pakalpojumu centra atspulks izveida bija daļa no deinstitucionalizācijas procesa, ko piesaistot Eiropas Savienības struktūra fondu finansējumu Latvijā sāk īstenot no 2015. Gadā. Gandrīz 10 gadu garumā esam gājuši uz šo visu, lai cilvēki, kuriem ir dažādas diagnozes, šobrīd konkrēti cilvēki garīgi rakstura traucējumiem, bērni ar funkcionāliem traucējumiem, lai viņiem nebūtu jādzīvo institūcijās, bet viņi varētu palikt tuvāk savām dzīves vietām, palikt sabiedrībā kopā ar mums un saņemt attiecīgi vajadzīgos pakalpojumus. Centrs darbojas jau tajā 2 mēnešus, un tajā ir pieejamas telpas bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, fizioterapijai, mūzikas un mākslas terapijai, audioterapijai, sāles istaba un sensorā istaba. Tajā pašā laikā pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem būs pieejams dienas aprūpes centrs. Ir dažādas nodarbības. Dienas aprūpes centrā mēs... Gan ir floristika, gan darbs ar koku, gan papīru, ir muzikālas nodarbības. Tad specializētās darbnīcās mums ir deliģētas īpašas prasmes, ko mums jāmācās. Tās ir digitalizācijas prasmes, ar to saprotot, skenēt atmiņu stāstus, grāmatas. Un veidot sadarbību ar bibliotekām Valmieras novada. Specializētās darbnīcas notiek sadarbība ar Valmieras novada uzņēmējiem. Piemēram, keramikas nodarbības tiek īstenotas ar Vaidavas keramikas atbalstu. Paldies Vaidavas keramikai, ka viņi mūs atbalsta ar izēju materiālu, lai mums taptu šie radošie darbi. Tiešām es no sirds pateicu, tas ir mūsu pirmais atbalstītājs. Ceru, ka būs arī sadarbība arī nākotnē ar citiem veidosim sadarbības. 14 personām ar garīgu raksturu traucējumiem ir nodrošināti grupu dzīvokļi, kuros viņi varēs uzsākt patstāvīgu dzīvi, apgūt jaunas prasmes un saņemt nepieciešamo atbalstu. Gan aizgatavošanā, gan mēs plānojam budžetu mācam, kā iztikt ar tiem līdzekļiem, kādi viņiem ir grupu mājā, lai viņi jau sasniegt jau tik daudz iemācītos, ka viņi varētu tiešām pastāvīgi dzīvot. Šit tā kā pusceļ māju ceļā uz pastāvīgo dzīvi. Vaidavas daudzfunkcionālā sociālo pakalpojumu centra atspulks iedzīvotāji pozitīvi vērtē gan dzīvi grupu dzīvokļos, gan piedāvātās nodarbības. Ļoti patīk, sākumā bija tā grūti iedzūtas un aizgājām. Un iedzīvums kaut kā viss labi, un tam sākās darbnīcas, un tad mums sāka piedāvāt mālas. Mēs sākam darbu, un mēs jau arī esam darījuši naukšēnus iepriekšētāju vietā. Mm-hmm. Tur iesākam arī iepazīt, kā bija. Centra personāls aicina iedzīvotājs laust sabiedrībā izveidojušos stereotipus un cer uz sadarbību ar vietējiem iedzīvotājiem. Mēs noteikti aicināsim arī šeit atvērto durvju dienu taisīsim pašiem vaidaviešiem. Lai atnāk palūkoties, es noteikti šodien bija vadība, vadītāji, bet aicināsim arī iedzīvotājus ienākt pie mums. Valmieras novada sociālo lietu pārvaldes vadītāji Kāja Muciniec norāda, ka visās novada vietās, kur ir šādi centri, iedzīvotāji ātri pieņem dažādību un centri iemītnieki kļūst par pilnvērtīgu sabiedrības daļu. Lai popularizētu sava novada mājražotāju uzņēmēju amatnieku ražojumus vai pakalpojumus, Valmieras novadā jau gandrīz gadu ir sava preču zīme, radīts Valmieras novadā. Un to saņēmuši jau ap 40 ražotāju. Kvalitātes un savas piederības apliecinājuma zīme, tā var raksturot preču zīme radīts Valmieras novadā. Šajā reizē to saņem 12 uzņēmēji, kur darbības joma ir pat ļoti dažāda. Un dažāds ir bijis arī ceļš, lai nokļūtu līdz savam produktam. Šīs dienas saņemtā apliecība par produkciju ir par saldējumu produkciju, kur mēs sākām gatavot jau nepilns 3 gadus apakaļ, joku pēc priekš sievas un meitiņas gatavojām. Pabraukājot pa pāris tirdziņiem, sapratām, ka
Mans gatavotais saldējums iepatīkās ļoti daudziem. Uzņēmējdarbība Rihards uzsācis pēc ārzemēs pavadītā laika, atgriežoties Latvijā. Atbraucot uz mājām, tad, teiksim tā, sapratu to, ka nevienam strādāt vairs nevēlos, jo paties mājās var justies tikai tad, kad esi pats sev saimnieks. Jābūt ir lielākajam entuziastam par savu produktu. Tālāk viss jau aiziet pašu ceļu, jo Latvijā viens otru atbalstu ļoti. Mēs, braucot uz Latviju, saņēmām komentārus, ko šeit darat, te nekas neizdosies, te nekas nenotiks, bet jau pirmo pusgadu, kad uzsāk kaut ko darboties, pateicoties tieši Gunai Ķiverei, kas pamudināja man tālāk iet, mēs attīstījāmies, nu teiksim tā, pusotru gadu laikā no saldētavas un saldējuma mašīnas un telts. Mēs esam izauguši līdz veikalam un kafejnīcai. Tā bija viss tīri lekšana avantūrā. Bez priekšzināšanā tīri izaudzēt piparus. Bet tā par savas uzņēmē darbības sākumu saka Jurģis Pēteris Maniks, kur darbības lauciņš ir aso piparu audzēšana un pārstrāda. Es varētu teikt paldies Covidam, jo es strādāju arī pa pavāru. Un tad, kad sākās Covids, tad arī nevienam pavārs nevajadzēja. Visas vietas bija cietas, sēdēju mājā un kas ir pieredze, domāju, ko darīt. Es domāju, iestādīšu kādas pipariņas, paaudzēšu, izaugu pirmie pipari, draugiem padāvāju mērķus apkārt, sapratu, ka jāturpina. Lai arī varētu šķist, ka latviešu vēdram čillīgi gluži pa prātam nebūs, tomēr pieprasījums Jurģa aso piparu mēcītēm apliecina pretējo. Ar latviešiem ir dīvaini, vai nu viņam vajag tādu maigu, kas ir kaut kāda saldā čillī mērķis, piemēram, vai arī viņam būs otra galējība, bet es tikai esmu katis sprākst ārā. Tādu vidusceļu nemākam mēs saprast vajag. Covid laiks atrast savu nišu mudinājis arī Santuāri, kur izveidojas savu zīmolu mūsdienu virtulis. Tie ir maziņi virtulīši, kas ir personalizēti, kas ir minioni, zaķi, kaķi, lāči. Viss, kas ir, man liekas, ka tāds jautrs, smaidīgs un pozitīvs. Šie virtulīši īstenībā tapa tā kā Covid laika ietveros. Es esmu bijusi viesmīle, un viesmīles, diemžēl, tajā laikā tā kā palika bez darba. Un bija tomēr tāda joma tā kā, nu, kā bija. Un līdz ar to tad, jā, sanāca tā, ka bija jāmeklē savus aizraušanās un iziet no savas komfortzonas un meklē kaut ko tādu, kas īstenībā nav pieejams nekur, un varbūt tām pat Latvijā ne. Un līdz ar to radās šī ideja par virtulīšiem, bet daudzreiz veselīgākiem, kas ir cepti cepeškrāsnī, mazi, kompakti, protams, viņi ir arī iespējams 7 cm lieli, bet daudzreiz veselīgāki. Tā kā, jā, nu šie nav tie, kas ir cepti eļā. Es radu bērnu apģērbus, šuju, adu, izšuju. Tagad jaunums ir arī, ka es arī ar izšušanu nodarbojos. Un kā pēdējais ir sublimācijas darbi man ir arī. Tā ir tad karstuma prese, ar ko spiežu. Kā es to visu sāku? Droši kā lielākā daļa mammas dzīvojot mājās ar bērniem, meklē savu izklaidi. Nu, man ļoti patika rokdarbi. Galvenais laikam nenobīties, darīt to, kas pašam patīk un ej tik uz priekšu, jo nu, es taču arī nenobijos. Es darīju ar mazumiņu, es redzēju, ka tas patika. Pieprasījums bija, un es tik augu un augu un paplašināju to savu sortimentu ar vien vairāk un vairāk. Šī ir jau trešā reize, kad tiek pasniegta preču zīme Radīts Valmieras novadā. Tas pirmām kārtām veicina šo te piederību novadām, un pēc reģionālās reformas, kad daudz cilvēki bija citos novados vai pagastos, kad šis Radīts Valmieras novadā apvieno visus šos uzņēmējus. Un viņi šo zīmi var izmantot dodoties uz tirdziņiem, marķējot savas preces iepakojumu, un tādējādi arī, nu, tā kā Valmiera ir atpazīstama, Valmieras novads ir atpazīstams visā Latvijā. Vispirms uzņēmējs vai mērežotājs amatnieks iesniedz iesniegumu, mēs šo iesniegumu izskatām, paskatāmies, kāda ir tā prece, novērtējam, un būtībā šī te preču zīme ir vienādības zīme, kvalitātes zīme. Un tā kā uzņēmējiem pašiem ir jāpiesaka savus produkts, tad arī tas jau nozīmē, ka ir vēlme apliecināt savu piederību novadam. Es esmu lepna, ka šis te gardums, ko es radu, ir radīts tikai un vienīgi Valmierā, un viņu ir iespējams saņemt tikai un vienīgi Valmierā. Tā būs tā kā atpazīstami, tā būs tā kā Valmieras vārda nešana, jo es tā kā arī bišķi tālāk pa Valmieras novadu braukāju tirdziņiem, un visi tā kā nu, popularizējuši savu pilsētu. Man patīk, kur es dzīvoju. Jūs esat devis solījumu, ka šovasar būs arī saldējums Valmiera. Būs, un saldējums Valmiera būs pavisam drīzumā jau. Plānā ir jau tuvākajos tirdziņos parādīt, kas ir Valmieras saldējums. Būs klasika, būs mūsu pašgatavotais plombīrs,
upiņu un balzāmu mērce un drumstals pāri. Tas nozīmē, ka Valmierai piestāv klasika. Valmierai klasika un skaista vieta. Noteikti atpazīstamību tādos, ciešāku kaut kādu kontaktu. Es domāju, arī ar pašvaldību būs kaut kāda komunikācija un laiks ies uz priekšu redzēs. Jūs atāc Valmieras puses patriot? Tīrs Valmierietis. Stāv pāri visam Valmiera. Jāpiebilst, ka, lai popularizētu Valmieras novadā gatavoto produkciju, pilsētas centrā plānots atvērt veikliņu, kurā tad viss, kas ir ar zīmi radīts Valmieras novadā, būs vienviet. Jau trešo gadu pašvaldībā tiek organizēts iedzīvotāju iniciatīvas projektu konkurss. Tas ir būtisks instruments pašvaldībai, lai veicinātu iedzīvotāju aktivitāti iesaistīties savas dzīves kvalitātes uzlabošanā un strādāt kopīgi gan savā kopienā, gan arī ar pašvaldību. Projektu var sagatavot un iesniegt vismaz 5 pilngadīgu fizisku personu neformālu grupu, kurā katra dalībnieka deklarētā dzīvesvieta ir Valmieras novada administratīvā teritorija, kā arī biedrības nodibinājumi reliģiskas organizācijas vai to filiāles. Projektā pašvaldības piešķirtā finansējuma apmērs ir līdz 1000 eiro. Projektu pieteikumi tiek gaidīti līdz 23. aprīlim. Valmieras novada tīmekļa vietnē atradīs plašāku informāciju par to, kādu jomu un mērķu projektus iedzīvotāji ir aicināti iesniegt. Tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un stāstīsim par to, kā Valmieras novadā attīstījies trases automodelisms un arī regbijs. Turpinājumā parunāsim par autosportu. Tiesa ne tādu, kur pa trasi brauc ar sporta auto, bet par automodelismu. Ar ko tas atšķiras no klasiskā autosporta un kas ir nepieciešams, lai veiksmīgi startētu šādās sacensībās? Automodelisms Latvijā šogad svin 55 gadu jubileju. Ar šo hobiju nodarbojās dažādi vecuma entuziasti. Nesen Valmierā tika aizvadīts vidzemes kauts posms. Sacensību dalībniekiem ir dažādi iemesli, kādēļ viņi ir pievērsušies šim sporta veidam. Man ļoti patīk te ar draugiem atbraukt. Ļoti interesanti vienmēr ir. Parasti atbraucot, es maz ir ko darīt, nesēžu mājā, nesēžu telefonā, atbraukt te pabraukājos. Man ļoti vienkārši patīk šitais. Paķimrēties, tur salabot, iemācīties, uztaisīt to modelu no nulītes un iet garām, kad nav vajadzīga skolotāja palīdzība, kad var pats izdarīt visu. Jauniešiem ir arī konkrēts mērķis, ko viņi vēlās sasniegt, nodarbojoties ar automodelismu. Protams, vienmēr tas mērķis pasaules čempionāts, bet tie ir ļoti dārgi prieki un ļoti grūti tur tikt. Tev? Man vēl nav tā nospiest īsti. Kur? Kas ko kā? Kā jau jebkurām nopietnām sacensībām, arī šeit ir savi tehniskie noteikumi, ar kuriem dalībniekiem ir jārēķinās un jāņem vērā. Katram ir savs modelītis, kurš ir jāizstājas pēc tehniskajām prasībām. Tur platums, augstums, motori dažādi ir, un brauc pa trasi noteiktu laiku, pa visiem ceriņiem nobrauc sacensību laikā, tātad notiek maiņas, teiksim, iesācēja brauc pusotru minūtes, pieaugušie brauc trīs, pasaules čempionātā brauc vairāk, 5 minūtes. Līdzīgi kā lielajā autosportā, arī automodelismā ir vairākas klāses, kuras atšķirās pēc tehniskajām prasībām. Protams, lai sagatavotu automodelītes sacensībām, ir nepieciešams zināšanas un ieguldītais laiks. Modeļu klases ir vairākas, atkarībā no motora, jaudas, jaudīgāk motori iet ātrāk modeļi, lēnāk iet iesācējiem. Iesācēji pat savus šasīs, savus modelīšus izgatavo pilnīgi saviem spēkiem. Tas ir, ka viņš kaut kādā 3. 4. Klasē mācās, tad viņš pēc gadus atnāk izgatavo šo šasī, ir darbs ar metālu, tātad un tad viņam ir izgatavots modelīts, ar kur viņi piedalās sacensībās. Ar automodelismu nodarbojās dažādi vecuma cilvēki, ne tikai bērni un jaunieši. Turklāt, sacensības notiek ne tikai Latvijas robežās, bet arī ārpus valsts robežām. Latvijas sportisti ar labiem sasniegumiem piedalās arī pasaules čempionātos. Tas vien norāda uz to, ka automodelisms Valmierā un Latvijā ir labi attīstīts. Ir pieaugušie, kur brauc, jo vispār notiek arī pasaules čempionāts, kur divi latvieši ir uzvarējuši, tātad mums Latvijā ir populārs, teiksim, kaut kādi 6, 8, pat 10 braucēji piedalās regulāri pasaules čempionātos.
Nu, ir arī notiek Baltijas čempionāts reizi mēnesī vai pāris mēnešos reizi kaut kad. Un tur piedalās ne tikai pieaugušie, bet arī bērni var piedalīties, ja, un pieaugušie. Tātad, nu, vecākais dalībnieks 70 kaut kur pāri gadi. Nākamās sacensības jau pavisam drīz. Tad arī tiks noskaidrot labākie šī sporta veida pārstāvju kopvērtējumā. Sezonā kopā ir 7 sacensību etapi, no kuriem tiek vērtēti 5 labākie. Nākamā sacensība būs maijā, tātad noslēgums būs Rūjienā. Ja, tātad, tas būs maijā. Nu, tad arī jā, kopvērtējumā redzēsim, kurās klasēs ja, nu, būs sadalīta kausa, ja, kurš iegūs pirmās, otrās, trešo vietu, ja, tātad tiks sadalīts šie kausi. Paši sacensību dalībnieki aicina sacensībām pievienoties arī jaunus interesentus. Kopā plēcu pie pleca sacenšoties var arī veicināt dalībnieku izaugsmi pretīm panākumiem. Pavisam drīz arī sāksies Latvijas čempionāts regbijā. Tajā piedalās arī regbija klubs Fēniks, kas savus treniņus un mājas spēles aizveda Brenguļos. Nākamajā sižetā stāstīsim, cik izplatīts ir šis sporta veids Latvijā un kādas īpašības nepieciešams, lai ar to nodarbotos. Lai nodarbotos ar regbiju, pats galvenais ir nebaidīties. Regbijs ir kontakta sporta veids un gribot negribot spēles vai treniņu laikā sanāks sadursmes ar citiem spēlētājiem. Pašiem regbija spēlētājiem ir savas iemesls, kādēļ nodarboties tieši ar šo sportu. Gribējās kaut ko padauzīties. Es pirmkārt nezināju, ka Valmierā, kur tu vēl Latvijā spēlēji regbiju. Man liekas, ka ļoti labs sporta veids. Nekad basketbols, futbols it kā patīk spēlēt, bet nekad nav tā aizrāvis, droši vien, kad nu, kāds varētu būt regbija tajā laikā. Nesen regbijam pievērsās arī jaunietis, kurš līdz šim trenējās florbolā. Pēc pāris aizvadītiem treniņiem viņam ir savs vērtējums par šo sporta veidu. Gribējās pamēģināt kaut ko jaunu ārpus florbola laukuma. Un bija iespēja pievienoties šeit un tad izmanto iespēju fizisks kontakts un vairāk jāskan nekā florbola un vairāk jādomā, kur dot piespēli. Regbija komandas Fēniks treneris ieskicēja, cik tad populārs ir šis sporta veids Latvijā un kā ir situācija ar jauno spēlētāju piesaisti. Latvijā pavisam mums ir tagad 6 pieaugušo komandas, kas startēs regbijā 15. Vairāk komandu ir olimpiskajā regbijā 7, tur ir 7 cilvēki uz laukumu, tur arī vieglāk ir trenēt sastāvus. Tur mēs redzēsim lielāku konkurenci Latvijas čempionātā. Jauniešu komandām šogad ir nākuši klāt 100 jaunu spēlētāju. Es tagad komandu skaitus citien no galvas neatcerēšos, bet ir gana interesants un labs jauniešu turnīrs gan U10, gan U14, gan U16 grupās, tāpat arī U18 izlase. Ierasts, ja gribam, lai bērni ar sportu veidu nodarboties profesionāli un gūtu labus panākumus, treniņi jāsāk jau no bērnības. Latvijas praksa liecina, lai gūtu panākumus, treniņu regbijā būtu jāsāk 8-9 gadu vecumā. Ties gan šobrīd ir neliela problēma ar bērnu treneru pieejamību. Mūsu nosacītā problēma ir tāda, ka mums pietrūkst treneru resursus. Vienam trenerim nav iespēja apgūt visas vecuma grupas, tāpēc mēs tagad intensīvi gan federācijā, gan arī klubā strādājam pie tā, lai attīstītu jaunus trenerus. Vedam viņus caur tā saucamo World Rugby treneru izglītības programmu. Un treneri, kas saņem World Rugby Level 1 certifikātu, sāks darbu ar jauniešu grupām arī Valmierā. Bet kādas tad rakstura īpašības ir nepieciešams, lai nodarbotos ar šo dinamisko sporta veidu? Domājams, ka ikvienam, kurš kaut reiz redzējis kādu regbiju spēli, tas saistās ar fiziskiem vīriem, kur spēles laikā nežēlo ne sevi, ne pretinieku. Pirmkārt jau vēlme gribas spars nāk darīt azērts noteikti. Tad tālāk jau nu, ātrums, protams, tas svarīgi, bet ja tu esi masīvs, nu, tad tas ātrums varbūt ir netik svarīgi. Nu, tā kā meisterība ir svarīga. Nu, daudz dažādu talantu, jā, tur grūti izšķirt labāko. Spēlētāji papildina arī komandas treneris, norādot, ka spēlētājiem ir jāiztur arī fizisks kontakts, bez kā spēles laikā neiztikt. Labam regbija spēlētājiem ir jābūt dzīvespriekam, viņam ir jāgrib spēlēt, viņam ir jāgrib cīnīties par uzvaru, viņam ir jāvar
nokrist kopā ar pretinieku, gan izderot tvērienu, gan nesot bumbu kontaktā. Nu, tā, ka galīgi izvairīties no kontaktā nav iespējams, bet regbijs faktiski ir sporta spēle, kas ir viltīgāka nekā tas izskatās, vienkārši aizsardzība ir spēcīga un tāpēc sanāk tie kontakti, bet citādi uzbrucēji galvenais uzdevums ir tik garām tam pretiniekam un nedoties rokās un tāpēc jābūt ir nedaudz viltīgam, dzīvespriecīgam, spēlēt gribošam un jābūt ir uz komandu sporta spēlēm orientētam cilvēkam. Regbija komandai Fēniks pirmā mājas spēle Brenguļos notiks jau 27. aprīlī 14.00. Spēlētāji aicina ierasties atbalstītājus, lai sezonu varētu sākt pozitīvas notas. Raidījuma noslēgumā dažas ziņas īsumā. Atzīmējot 20. Gada dienu kopš Latvijas Republikas pievienošanās Ziemeļatlantijas līguma organizācijai NATO, Nacionālo bruņoto spēku štāba orķestris rīko koncertus Drošā Latvija. Orķestris galvenokārt atskaņos latviešu mūzikas kompozīcijas, kas mijoties stāstiem atspoguļos latviešu tautas daudzveidīgo vēsturi un nacionālo identitāti, sniedzot ieskatu gan pagātnes notikumos, gan mūsdienu sabiedrības kultūrā. 23. aprīlī 2007. Orķestris uzstāsies Valmieras kultūras centrā. Ieeja ir bezmaksas un ieejas kartes iespējams iegūt Valmieras kultūras centra kasē. Pavasaris ir klāt, un tas ir arī laiks, kad dārza mīļotāji ar nepacietību gaida, kad tad varēs uzsākt šos darbus. Īstais laiks, lai tiktos pavasara tirdziņā, kur varēs iegādāties nepieciešamo dārza darbiem, kā arī dažādus gardumus, dāvanas, rotas lietas, dabīgo kosmetiku un daudz ko citu. 20. aprīlī no 10:00 līdz 3:00 aicinām ikvienu uz Vecpuišu parku, kur pulcēsies vairāk nekā 170 Valmieras un citu novadu mairažotāji un amatnieki. Viņi cels galdā savus gardos, skaistos un praktiskos darinājumus. Pavasara tirdziņā būs arī plašu dārzkopības preču un stādu klāsts. Uz tikšanos Valmieras novadā!